Nākamais solis ir iemācīties visus biežāk lietotos akordus ar brīvajām stīgām pēc burtu nosaukumiem tik ļoti labi, ka pamostoties jebkurā dienas laikā, mēs zinām, kurš mums ir mi minors, kurš mums ir mi mažors, kurš mums ir do mažors, kurš mums ir re mažors un tā tālāk. Atkārtosim. Lā mažors, lā minors, do mažors, re mažors, re minors, mi minors, mi mažors, sol mažors. Varam arī nospēlēt 3 pirkstiem, gan ar 1, 2 un 3, gan arī ar 2, 3 un 4. Es ieteiktu iemācīties vienlīdz labi visas 3 variantus un fā mažors septakords. Ķeramies pie akordu secībām, un pavisam noteikti šīs te akordu secības jūs sastapsiet arī dažādās populārās dziesmās. Tātad katru akordu spēlēsim 2 reizes. Sāksim ar lā minoru. Turpināsim ar fā mažoru septakordu. Un neaizmirstam, ka fā mažoru septakordu spēlējot, mēs nespēlējam 5. un 6. stīgu. Spēlējam tikai 4 stievākās. Tālāk do mažors un sol mažors, kur mēs arī varam spēlēt šajā variantā. Abi varianti ir vienlīdz pareizi. Un trenējamies šos akordus tik ilgi, līdz mums sanāk pāriet no viena akorda uz otru, bez nekādas aizķeršanās un pievērsam uzmanību, lai visas stīgas, kurām ir jāskan, patiešām arī skanētu dzidri, tīri un skaisti. Jo tuvāk akordus mēs liekam tuvāk uz labo pusi, tad tuvāk šim te dzelzītim, tuvāk ladē, jo vieglāk mums ir panākt tīru skaņu. Protams, tas nenozīmē, ka šeit neskanēs tīri, bet tuvāk ladē sanāk drusciņ tīrāk. Nākamajā uzdevumā mēs izmantosim tos pašus akordus, taču spēlēsim tos nedaudz citādākā secībā. Varam spēlēt arī vēl daudz lēnākā tempā. Iesim tālāk uz priekšu. Sāksim ar lā mažoru. Turpināsim ar re mažoru. Mi mažors. Un lā mažors.
Es parasti lā mažoru spēlēju ar šiem te 3 pirkstiem 2, 3 un 4. Protams, ka nav nepareizi arī spēlēt ar 1, 2 un 3. Nākamais uzdevums. Un nākamais. Iesim tālāk uz mī minoru. Mī minors, do mažors, sol mažors un re mažors. Tālāk pamēģināsim nospēlēt šos te pašus akordus, bet citādākā secībā. Sāksim ar sol mažoru. Turpināsim ar re mažoru. Mī minors. Un do mažors. Tālāk, re mažors, lā mažors, mī minors un sol mažors. Un visbeidzot pēdējā akorda secība. Lā minors, fā mažors septakords, sol mažors un do mažors. Mācoties šos uzdevumus, spēlējiet ar mani kopā!